Re, viss ēters ir te! Pat ar basām kājām ir iespējams noskriet maratonu un uzvarēt olimpiskajās spēlēs. Atgādinot par šo pirmo etiopiešu sportista uzvaru 1960. Gadā Romā, Paula Stradiņa medicīnas vēstures muzejs ieved skatītājus interesantā starpdisciplinārā izstādē par sporta apaviem, to radīto popularitātes kultu un vienlaikus atstāto ekoloģiskās pēdas nospiedumu, kā arī veselības pratību mūsdienās. Šobrīd lielie spēlētāji būtībā patēriņa sabiedrības virzītāja spēki daudz lielākā mērā ietekmē sabiedrības domas par veselību un veselīgu dzīvesveidu nekā veselības aprūpes institūcijas. Līdz ar ko mēs meklējam to veidu, kā runāt ar sabiedrību par viņu veselību caur patēriņa modeļu kritiku, ilūzija par sportisku dzīvesveidu, valkājot sporta apavus, atstāj milzīgi ekoloģiskās pēdas nospiedumu. Izstādē kolekcionāru stāsti vai apavu ražošanas industrijas pūliņi ražot ilgtspējīgāk, tiek konfrontēti ar savdabīgām epizodēm no sociālās vēstures. Lūk, piemēram, eksponāts no Latvijas sporta muzeja. Basketbolista Suļenas Semjonovas 50. Izmēra sporta apavi, kas izgatavota pēc individuāla pasūtījuma Francijā. Vai visdrausmīgākās skaistuma tradīcijas – ķīniešu lotosa kurpīte, kurā iespieda un kropļoja meitenes pēdu kā liecība vienai no senākajām pasakas par pelnrašķītu versijām. Šajā telpā mēs redzam jau minētos apavu industrijas pūliņus, ražot ilgtspējīgāk. Šeit redzam apavu pāri, kas ražot no piepes uz rata. Redzam apavus, kuros zolēs iestrādāt, pārstrādāt vallīšu baloni, otrs automašīnas riepas. Aplūkojam arī Air Jordan sērijas kolekciju, var iepazīties ar kolekcionāru, piemēram, repera Ozola sporta apģērbiem, mākslīgā intelekta radītiem sneakeru prototipiem, ar fotogrāfu Alastēru Viper kameras acīlūkoties Adidas laboratorijās vai ieraudzīt latviešu dizaineru Jāņa Šnē radītos futuristiskos Nike apavus. Izstādē ir gredzenveida kompozīcija, kuru mēs iesākam ar bēbis maratonu skrējienu bez kurpēm. Un savukārt nobeidzām ar mūsdienu maratonistiem, kas var arī skriet bez kājas. Izstāde sneakeri Eko vai Ego atklāja zīmola fetišismu arī ar kritisku un ironisku skatu. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.